Mēs neesam radīti tikai darbam. Mēs esam radīti kaut kam vairāk. Kaut kam vairāk. Un Kristus mūs ved atpakaļ uz Tēva mājām. Viņš ved atpakaļ uz debesīm. Viņš ved atpakaļ uz to vietu, kur sāpju nav, kur nav asaru. Un šis laiks uz šīs dzīves mums ir tikai šajā zemē, šajā laikā. Mums ir tikai laiks, kad mēs pārveidojamies. Kad mēs pārveidojamies no spožuma uz spožumu, no uzvaras uz uzvaru, no ticības uz ticību. Bet mums vienmēr jāatcerās, ka Dievs ir tas, kas mūs ir radījis, ka Viņš ir radušo ceļu atpakaļ uz mājām, Viņš mūs gaida, un mēs esam radīti kaut kam daudz, daudz vairāk. Mēs neesam tādi nevajadzīgi, ne kaut kādās, tur varbūt negadījumā kaut kādu piedzimuši, un neviens mūs negaida, un neviens mūs nemīla. Pat, ja tu nejūti šīs zemes kaut kādu mīlestību, pat, ja tu nejūti ikdienā kaut ko, tad ir viens, kas visu laiku mūs gaida, visu laiku viņš mūs vēro, visu laiku viņš domā par mums, bet ir tādi apstākļi, ka nevienmēr viņš mūs var palīdzēt. Nevienmēr mēs esam reizēm tik tālu aizējām no viņa projām, ka viņam ir grūti mūs palīdzēt, bet viņš mums dod ceļu. Viņš dod ceļu atpakaļ uz mājām, un tas ir Kristus. Un tas ir noslēpums. Bet tam, kuram tas atklājas, tam tas ir vienkārši ceļš. Jā, mazā Elizabete.